savukārt gribētu parunāt par tiem cilvēkiem, kuri nevis kādu dienu nestrādā, bet ir laimīgi, ka var saglabāt darbu. Šitajā mazajā baltajā lapiņā ar uzrakstu kupons, vēl viņi atsaukt par voucheru, kaut kas nesen sācies, un šitajā mazajā lapiņā ir paslēpts pirmo reizi valsts atbalsts jebkuram privātam uzņēmējam, kurš domā par to, ka varbūt viņam kāds ir jāatlaiž darbinieks. Un tad iedos kuponu cukuram un sviestam, ne? Nevis atlaiž, bet nodarbina uz pusslodzi. Mm-hmm. Palaiž. Drusci. Palaiž, tā teikt, no 3 līdz 6 pēcpusdienā palaiž mācīties. Gulbenes būvmateriālu un saimniecības preču lieltirgotavā apgādes Diāna strādā jau pāris gadus, kopš vidusskolas beigšanas. Darbs viņai patīk un no malas skatoties arī veicas. Labdien, kā varu palīdzēt? Man vajadzētu krustiņu skrūvgriezni. Šie te ir labi. Ar gumijas rokturīti izturīgāki būs. Jā, paldies. Taču būvmateriāla tirdzniecībā ir ne tikai ekonomiskā lejupslīde, bet tā vispār ir sezonāla tirdzniecība. Darba dienā stundas laikā veikalā es redzēju ne vairāk kā 10 pircējus. Šādos apstākļos liela daļa pārdevēja var tikt palaisti bezalgas atvaļinājumā vai pat atbrīvoti no darba, kas valsts sociālajiem budžetam nozīmēs tikai jaunus tēriņus. Sijā apgādes tā vietā izvēlējās 5 labākos no darbiniekiem un tostarp arī Diānu nodarbināt rītstundās uz pusslodzi, bet pēcpusdienās katru darba dienu nākamā pusgada laikā sūtīt ekspedītoru kursos. Ekspedītors saņem preci, paraksta pavadzīmes, dokumentus, var nosūtīt preci, ja rodas tāda vajadzība. Pats arī var nodarboties ar kravas transporta pārvadājumiem. Tavas jaunās zināšanas nozīmēs arī, ka tu teorētiski kaut kad pelnīsi labāk? Noteikti jāpieļauj tādu domu, ka pelnīšu jā labāk nākotnē. Taču valstī aiz šīs tā sauktās mācību kuponu programmas ir arī īpaša ideja. Pat ja Diānai būtu jāzaudē darbs, viņa būs arī tā, kura pirmā to atgūs, jo zināšanas un profesionālo prasmu diploms paliks pie viņas. Jā, tieši tā to es varēšu izmantot arī pie cita darba devēja. Vai arī privātā biznesā? Arī, jā. Esmu par to aizdomājusies, ka arī tas privātajā biznesā varētu noderēt. Taču pagaidām Diānas sapnim par pašai savu biznesu vēl ir daudz šķēršļu, kaut vai pieredzes trūkums un tikai vidusskolas diploms. Tādēļ kursos kopā ar citiem kolēģiem Diāna apgūst visu no pašiem pamatiem, sākot ar to, kā ieslēgt datoru. Mēs vēl apgūsim lietvedību, tad darba tiesības mēs jau apguvām, ekspedīciju apgūsim un kravas pārvadājumus arī noteikti. Ja jaunā nodarbinātības aģentūras programma veiksies, līdz gada beigām varbūt pat 2000 darbinieku darba vietas tiks paglābtas ar šo jauno atbalstu. Bet tuvākajiem gadiem valsts rezervējusi šādai darba vietu glābšanas schēmai gandrīz 9 miljonus latu, kas pietiktu apmēram 11 000 mācīties gribošiem privātu uzņēmumos strādājošiem cilvēkiem. Jeb skatoties no otras puses, palīdzība vienlīdz svarīga ir arī viņu priekšniekiem, kas tagad varēs nesamazināt štatu, bet iegūt gudrākus darbiniekus. Uz doto brīdi, protams, varētu būt, ka vērtīgāk ir tas, ka, teiksim, ir finansiāls atslogojums uzņēmumam, kaut gan tas, varbūt arī nav pats galvenais, jo mēs tos pāris simt latus tik un tā uzņēmumā atrastu, bet perspektīvā, ja šis darbinieks pēc laika atgriežas, teiksim, ar jaunām zināšanām, ar jaunu, teiksim, skatījumu uz preču pārdošanu, pieņemšanu un tādām lietām, tas arī ir ļoti, ļoti, ļoti vērtīgi, jo, teiksim, tādi kursi tiek organizēti, mārketinga un visādi par smukām naudām, teiksim, un to patreiz mēs, teiksim, nevaram atļauties. Nodarbinātības valsts aģentūra katram darbiniekam piemaksā 70 latu stipendiju mācību laikā, ko var uztvert arī kā samazinātās slodzes un algas kompensāciju darbiniekam, jo darba devējam tiešā veidā naudu valsts nevar dot. Tas būtu pret Eiropas Savienības vienlīdzīgas konkurences politiku. Tas ir tieši tas, ko valsts grib, tātad, lai nepalielinātu bezdarbnieku skaitu, tātad tīri preventīvi jau novērš šo bezdarbu situāciju. Mūsu projekts jau vispār ir domās tīri bezdarbu riska novēršanai, un tas ir tas viens no elementiem, kā mēs saskatām, kā tas ir iespējams novērst.
mūsu projekta mērķis ir iesaistīt tieši komersantu nodarbinātās personas un jau no rītdienas spēkā ir jauna norma, kad nav jānostrādā gads, kā bija līdz šim, bet ir pusgads. Un samazinātais lodzē jābūt ir tikai vienu mēnesi pirms iesaistīts pasākumā. Taču uzņēmēji ir diezgan kūtri pieteikties šim valsts atbalstam. Pat ja Nodarbinātības valsts aģentūra saka, ka visi iespējamie birokrātijas šķēršļi ir noņemti, lai aizsūtītu savu darbinieku pusslodzes kursos, nav vajadzīga nedziziņa no ieņēmuma dienesta, nedzgāras procedūras. Vienīgais dokuments, ko sniedz darba devējs mums, tas ir darba devēja apliecinājums, kuru var brīvi izprintēt no mūsu mājaslapas, un viņai jāuzrāda tikai tas, ka tik tiešām ar to nodarbināto personu pastāv darba tiesiskās attiecības, ka viņš tiek nodarbināts uz samazinātu slodzi. Protams, ka viņam jānorāda arī tās jomas, kurās viņš ir ieinteresēts, lai šis nodarbinātais mācītos. Kā jau kurā, teiksim, situācijā risinājums var atrast dažādas droši vien. Bet, teiksim, Gulbenes rajons, kur ir maz iespēju cilvēkam atrast darbu, un maz iespēju, teiksim, atvērt savu kaut kādu privātu biznesu, tad, teiksim, šī cilvēka noturēšana uzņēmumā, tas, es domāju, ir viens no veiksmīgākajiem valsts nodarbinātības aģentūras projektiem. Ja būs citi mūs interesējuši kursi, mēs esam gatavi atkal sadarboties un apmācīt kaut kādās citās specifiskās jomās darbiniekus.